Es esmu reālists un zīmēju tikai to, ko redzu. Pagātnes un nākotnes ainas zīmēšana glezniecībā nav pareiza. Viņi pieder tikai tagadne. Ērmīgākais ir jautājums, kāpēc es skrienu basām kājām. Esmu pārliecināts, ka basām kājām skrienot darbus padarīšu ārpus mājas ātrāk. Un tā varbūt ir mana dzīves laime. Par sevi rakstīja mākslinieks Voldemārs Irbe, tautā saukts Irbīte. Izrāde Zibeņu domas Irbīte tapus kā emocionāls piedzīvojumiem pārpilns pastelis, kas aizrauj skatītāju. Viņš uzrakstīs vairāk kā 20 darbus ar roku. Nu, tā kā lekcijas, tā kā monogrāfijas, tā kā pa savu naudu un dalīs pa tu cilvēkiem uz ielas. Tas nozīmē, ka viņš kaut kādā veidā nes kaut kādu misiju pasauli padarīt labāk. Jā, patiesībā vai maz vajadzētu runāt pa ļaunumu, jo cilvēks cilvēkam jau dara labu. Tad, kad tu sāc ielasīties un sāc uztvert to Irbīti, tad saproti, ka tur ir ļoti liela loģika tajā visā. Tā ir tiešām tā viņa ļoti plašā pasaules izjūta, ļoti tāds padziļināts skatiens uz lietām. Un man bija ļoti interesanti izsekot tām viņa Zibeņa domām. Režisori Inga Tropa iestudējuma tapšanas laika dēvē par skaistu komandas darbu. Kad dramaturģis Rasas Bugavičotas pēcis radītajam materiālam, katrs pienes arī savus vērojumus par mākslinieku. Irbes tēlu atveidos pazīstamais Dānas teātra aktieris Juris Bartkvičs. Viņš darbojas telpā bez rekvizītiem, un Elīnas Matvējevas videokamera uz ekrāna lielos tūplānos atklāja aktieri viņa dzīvās emocijas. Tev visu laiku ir šis tūplāns, kurš, nu, viņš ir tāds kaut kādā ziņā pat nesaudzējošs, jo tur tu neko nevari samānīt, nu, noslēpt. Viņš parāda visu ļoti skaudri, tā kā tas ir. Steidzīgie, kur ikdienā paskaien garām ielas stūriem Brīvības ielā pie Dailes teātra, uzmet acis skulptūrai. Tas ir Voldemārs Irbe. Tur viņam 1944. Gadā trāpīja karšā viņš čemba, pāraujot mākslinieku 50 gadu garo mūžu. Muzejā apmēram 200 darbi stāv. Kopā viņš ir uzzīmējis 4739 darbus, kā viņš pats saka. Nu, bet es domāju, ka viņš viss nav saskaitījis to, ko viņš krogos ir pārdevis par diviem melniem santīmiem. Nu, tāds dīvains mazliet. Izrādes Zibeņu domas Irbīte scenogrāfa ir Ūna Laukmane, komponists Edgars Raginskis, horeogrāfa Liena Grava, gaismu mākslinieks Rauls Lorencis. Izrādi producēja mūzikas un mākslas atbalsta fonds. Pirmizrādi šovakar Smiļļu muzejā. Ilze Trenga, Uģis Jakubāns, Latvijas televīzija.